Jā, un lūk, uzzinot arī šo gaidāmo spēli un, protams, galvenokārt spēles pretiniekus, Latvijas prezidents Edgars Rinkēvičs ir veltījis ziņu Twitter kontā Gitantam Nausētam, sakot, ka vienalga, kāds būs spēles iznākums mūsu basketbola spēlēm, mūsu komandām. Sestdienā, protams, ka mēs joprojām paliksim lieliski brāļi, draugi un arī kaimiņi. Nu... Tas nekas, ko uzvarēsim, bet par šodien iespējams, ka šodienas uzvarā savu roku pielika arī līdzjutē Latvijā. Jā, kā zina izlases treneris Luka Banki vakar pēc zaudējuma Vācijai, viņš basketbolistiem esot rādījis video, kur bērni skatās maču ar Vāciju un atgādinājis, viņi ir kļuvuši par paraugiem. Tādiem, kas iedvesmo, tāpēc arī ar šīs dienas spēli ir jāparāda, tas nav tikai par uzvaru vai skaļiem vārdiem, bet gan par attieksmi, vērtībām, kas mūs veido. Jā, un šodien basketbolistiem uzvara, bet līdzjutējiem emociju jūra un, protams, liels prieks. Visu pasaules kausu nospēlē vienkārši fantastiski. Jā. Tikai var lepoties. Spēles sākums varbūt bija tāds, jā. Diezgan stresu pilns, jā. Negāja metien, negāja aizsardzība. Saņēmās un rezultāts ir tāds, kāds viņš ir uz stablo. Tomēr visu izšķīra pašas beigas. Protams. Pēdējais periods, tā kā vienmēr. Andrejs Gražulis monsters. Mēs esam top pasaulē, jā. Top Gražulis malets, jā, visi malets. Vēl viena spēle. Vēl viena spēle, visticamāk, laikam pret Lietuvu. Piektie pasaulē. Piektie pasaulē. Tāds mērķis, jā. Cik stresaina un saspringta bija šī spēle? Nu, bija bišķiņ tie pēdējā tā minūte, divi punkti. Nē, vajag. Tad es sāku klauvēt. Jā, Latvijā, sārauj, Latvijā. Super, malači, prieks par mūsējiem, prieks par mums visiem, prieks par tie, kas atnāca, un prieks, ka jūs esat un ledat tur tālāk, lai var arī... Labs čempionāts. Jā, ļoti labs paldies par emociju, par adrenalīnu devu. Super, tā vienmēr turpināt sportā, politikā, Saimā un valdībā, kā šādai komandai jāstrādā. Lai vienmēr ir uzvara. Puiši ir malači, es jūs abrīnoju. Jums pat asara nobira? Ļoti pat. Tas bija interesantākais, tas beigas droši vien. Nu, beigas žēl, ka Bertāniņš neiemeta, bet Žagariņš iemeta. Ļoti labi. Ko novēlat viņiem? Uz priekšu. Tiekamies ar lietuviešiem. Nebija pelnīti zaudējums vakar Vācijai, bet šoreiz mēs pierādīsim to, ka mēs esam vislabākie. Latvija! Mūsu zeme! Latvija! Mūsu zeme! Latvija! Es iešu mājās, par laimes neraudāšu. Kā vakar. Jā. Mums vislabākā skolotājas pasaulē Īveta un Laina no Rīgas valdes zāles sākuma skolas. Visu klasē aizvedu. Paldies liels jums. Jā, man ir mājās divi basketbolisti. Viens liels, viens mazs. Sveicieni arī Ogres basketbola skolai. Mēs esam vareni. Paldies jums, puiši. Ko novēlat mūsu komandai tālāk? Uzvarēt, un lai šis nav pēdējais pasaules čempionāts, lai mēs vienmēr piedalāmies. Paldies jums, puiši! Luka Banki ir redzējis pārtāls. Luka Banki pieprasa minūtes